Noskanējuši trauksmes signāla dēļ Saeimas deputātiem šorīt nācās pamest parlamenta ēku. Evakuācija noritēja mierīgi un vēlāk atklājās, ka tās bijušas tikai mācības. Notiekošo klātienē vēroja Edgars Lastiņš. Trauksmes signāls sāka skanēt 10:32, kad Saeimas sēdē jau bija izsludināts pārtraukums. Saeimas darbinieki telpas gan pameta bez lielas steigas, iepriekš uzvilkuši virsdrēbes. Uzmanību, uzmanību! Ēkā ir izveidojusies ekstremāla situācija. Lūdzam visus, saglabājot mieru, atbilstoši administrācijas un apsardzes darbinieku norādījumiem, doties uz ēkas izejām. Kategoriski aizliegts izmantot ēkā esošos liftus. Savukārt apsardzes darbinieki pēc tam pārbaudīja, vai nevienā kabinetā nav aizkavējušies cilvēki. Evakuācija noritēja visai raiti un jau pēc mazākā pusstundas Saeima atsāka darbu. Taisnības labad gan jāpiebilst, ka vismaz daļa deputāti par gaidāmo trauksmi bija brīdināti iepriekš. Vai zināt, ka būs trauksme? Melot nedrīkst. Jā, nu sāksim ar to, ka mēs gaidījām. Šo pārbaudi prezidijas loceklis skaidrs, ka organizējam un pieprasījam no kancelējas to izdarīt. Tāpēc, ka pēc zolotūdas tradīģijas mēs redzējam, ka cilvēki var būt nenopietni rēģija uz viskaut kādiem trauksmes signāliem. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests jau visai drīz oficiāli paziņoja, ka notikušais bijusi tikai mācību trauksme un satraukumam nav pamata. Tas ir ļoti normāli, ka ugunsdzēsības pārbauda sākot ar Saeimu, jo mēs esam uzmanības centrā, tādēļ loģiski mūsu pārbauda. Un man liekas, bija ļoti, ļoti liederīgi, jo tur bija skolnieki, visi mierīgi, bez steigas gāja garturobie, ņēma meteļus, es arī paņēmu savu ejaku un nācu šeit uz frakciju telpu. Protams, aizdomas bija, ka pie vainas ir pīpētāji, jo pīpētāji bija apmēram 15 cilvēki. Tas būtu diezgan loģiski, kad varēja rasties arī kaut kādas problēmas ar dūmu detektoriem. Tā kā varēja būt arī loģisks cēlonis, ne tikai kāds mācības. Jāatgadina, ka dažas nedēļas iepriekš, kad Saeimas komisiju ēkā iedarbojās signalizācija, ne visi deputāti klausīja aicinājumam iziet ārā. Aigars Lazdiņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.